Vēl joprojām cilvēki ir neapmierināti par garajām rindām pilsonības un migrācijas dienestā, kad jāierodas nokārtot savus dokumentus, kuriem beidzies ir termiņš. Mūsu skatītāji mainījis uzvārdu un saņēma ziņu, ka 30 dienu laikā jānokārto jaunie dokumenti. Es iepriekš zināju, ka man būs vajadzīgā turklācija speciāla, par kur es varu tā kā iestāties rindā. Es pārāk šeit ir mēģināju kauteket. Man parādījās, ka numuriņa nav. Rindā iestāties nav iespējams. Un arī tad bija mājas lapā rakstīts, ka tiek apkalpots dzīvo rindā. Bet nu, es paņēmu brīvu dienu darbā. Tomēr Žanetes centieni iestāties rindā nav vainagojušies ar panākumiem. Tur nav numuriņa un nav informācijas, arī pilnīgi nekādas. Ko man darīt, ja kūtiteks parāda, ka pieraksta nav, numuriņa nav, un arī uz vietas var redzēt, ka numuriņa nav. Durvis ir slēgtas, tur neviens nav kam paprasīt, tur ir tikai apmeklētāji, kas gaida. Jā, Liepājas nodaļa ir ļoti apmeklēta. Ierasti nodaļas no rīta izdala konkrētu numuriņu skaitu. Un konkrētas numuriņu skaits ir arī Q-ticket lietotnē. Šobrīd Liepājas nodaļā ir paredzēts papildināt personāla daudzumu. Tur būs papildus darbinieks, nu, kas tomēr nedaudz to no rindu mazinās. Ieilgušie solījumi, ka tiks palielināts darbinieku skaits un mazinātas rindas, sasnieguši arī tiesību sarga biroju. Tiesības ar birojā ienāk gan teiksim, jautājumi, gan arī sūdzības, gan mēs to redzam arī no publiskās telpas. Vai saņemam nu, detalizētu atbildi, ko tad, nu, kāds tās plānotās aktivitātes no PMLP puses, lai stiprinātu šo te iestādi. Tas, ko viņi mums toreiz atbildēja, ir sekojošais, ka viņi efektivizēs klienta apkalpošanas procesu, tad samazinot to laiku, kas ir paredzēts dokumentu noformēšanai. Tajā vēstulē ir gari un plaši izrakstījuši par tām darbībām, ko viņi ir veikuši, lai šo te varētu no to, teiksim, nodrošināt taisnīgus darba apstākļus, tai skaitā arī atlīdzību un tādējādi piesaistot arī papildus darbiniekus. Tomēr mūsu skatītāji novērojas, ka cilvēki turpina velt šķiest laiku, arī ierodoties no tālienas, lai nokārtotu dokumentus. Mums vai uzgaidāmajā telpā prasītu kāds cilvēks, kam varētu pajautāt, ko darīt šai situācijā, kā rīkoties tantei no papes, kas atbrauc pēc ID kartas, kur viņai noteikti arī nebūs vajadzīgi nekad. Ko darīt situācijā, kad aplikācija rāda, ka vietu nav, biešu nav, aizējot uz departamentu arī atdarāt par to, ka rindas nav, visi numuriņi ir paņemti. Un ko darīt? Liepājā tā ar klientu uzgaidāmā telpa, tad vienkārši var doties tālāk, atvērt nodaļas durvis, doties tālāk nodaļā iekšā, tur ir infocentrs, tur ir klienta apkalpotājs, kurš var pastāstīt, ka šodien numuriņi ir izdalīti vai nāciet vēlāk. Nu tā, nevajag kautrēties, vajag doties pie mūsu klienta apkalpotājiem. Mēs ļoti jūtam, ka cilvēki gatavojas ceļot kopā ar ģimenēm, ir komandējumi. Vēl ir gana daudz cilvēki, kuri dzīvo ar veciem dokumentiem. Tomēr tiesībsargs uzskata, ka ar labo apņemšanos un garām vēstulēm, kas tiek rakstīts par situācijas risinēm, ir par maz. Nu, vismaz, teiksim, realitātē, gan kur mēs paši esam redzējuši, gan arī, kas mums ienāk caur klientu sūdzībām un publiskajā vidē esošajiem piemēriem, uzrāda, ka tā kūtikit darbība vai nu nestrādā, vai nu viņa netiek attiecīgi, nu, teiksim, darbināta tā, lai viņa varētu kvalitatīvi strādāt, norāda uz to, ka ģimenēm un maziem bērniem stāv zils gaida rindā. Nu, tas nav cilvēka cienīgi, gal galā tas ir pamatdokuments personas identitātes apstiprināšanai, apliecināšanai, līdz ar to, nu, tas ir akūti jārisināms jautājums, mēs turam to rokas pulsu un sekojam tam līdz. Tā nav normāla parādība, ka cilvēkiem nu, tā piekļūšana pamatdokumentam ir tik apgrūtinoša. Vismaz viena laba ziņa ir tā, ka obligātās ID kartas ieviešanas termiņi tikuši pārcelti vispirms 1. Janvārs, tad 1. maijs un nu atkal ir pieņemts lēmums tos pārcelt. ID karta kļūs obligāta tad, kad pasē beigsies derīguma termiņš. Kad cilvēku pasē beigsies derīguma termiņš, cilvēks apmeklēs pārvaldi,
un tad tiks noformāta EAD karta, tāpēc šobrīd nav jādodas pārvaldī nomainīt EAD karti. Senioriem arī šobrīd ir tā, ka EAD karta viņiem būtu bijis obligāta no 2030. Gada. Diemžēl tiem, kam beidzies pases derīguma termiņš vai kā mūsu skatītājai Žanetei, kurai dokumenti jāmaina līdz ar uzvārdu maiņu, jārēķinās gan ar laika rezervēšanu, gan citu resursu ieguldīšanu, pieņemot lēmumu doties uz kādu attālāku vietu Latvijā, kur iespējams mazākas rindas. Ruta Madrāja, Mārtiņš Avots, 4. studija.